Daugavpils pilsētas doma ir iesniegusi pieteikumu Satversmes tiesā. Doma mēģinās pārsūdzēt likuma par padomju un nacistisko režīmu slavinošu objektu eksponēšanas aizliegumu un to demontāžu Latvijas Republikas teritorijā konstitucionalitāti. Runa ir par to, ka Daugavpils teritorijā ir objekti, kas atbilst likuma 3. Pantā uzskaitītiem kritērijiem. Tādējādi likums uzliek par pienākumu domē līdz 2022. Gada 15. Novembrim demontēt ministru kabineta noteiktos pieminekļus. 50% no demontāžas izmaksām finansējot no pašvaldības līdzekļiem, kam pašvaldība kategoriski nepiekrīt, jo 2022. Gada pilsētas budžetā nav paredzēts finansējums pieminekļu demontāžai. Pilsētas domes deputāti uzskata, ka šajā gadījumā nav ievērot vairāki satversmes panti, kas nosaka pašvaldības principu. Viens no vispārējiem tiesību principiem, kas riziet no satversmes 1. Panta, ir efektīvas likumdošanas princips, kas likuma pieņemšanas laikā nesot ticis ievērots. Taču viena lieta ir iesniegt pieteikumu un pavisam cita pieņemt to izskatīšanai. Ja satversmes tiesa noraidīs Daugavpils pilsētas domes pieteikumu, kādi būs nākamie pašvaldības soļi? Neatklāsim visus savus noslēpumus, taču, ja runājot nopietni, tā satversmes tiesas likums paredz to, ka pašvaldībai ir tiesības iesniegt šādu prasību un tiesa jāpieņem izskatīšanai, taču problēma nav tajā pieņems vai nepieņems, jo visdrīz vai 90% ir, ka tiesa pieņems izskatīšanai. Problēma ir, vai tā pieņems lēmumu par šī likuma pagaidām apturēšanu, un otrkārt arī likumā ir pozīcija, ka ministru kabinetam līdz 31. Jūlijam ir jāapstiprinā šīs saraksts par demontējumiem pieminekļiem, un mēs strādājam un savukārt no savas puses un darām visu, lai saglabātu šo mantojumu. Atgādinām, ka Daugavpils pilsētas doma 30. Jūnijā nolēma vērsties satversmes tiesā ar lūgumu, izvērtēt vai 2022. Gada 16. Jūnijā pieņemtā likuma par padomju un nacistisko režīmu slavinošu objektu eksponēšanas aizliegumu un to demontāžu Latvijas Republikas teritorijā atbilstību Latvijas Republikas satversmes 1. Un 101. Pantam. Administratīvā rajona tiesa ir noraidījusi kompānijas pirmais Baltijas kanāls prasību atjaunot televīzijas kanāla apraides licenci, informēja Nacionālās elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomes priekšsēdētājs Ivars Āboliņš. Iepriekš Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome nolēma anulēt PBK izsniegto apraides atļauju PBK Latvija. Nepilpē novērtējot normatīvo aktu pārkāpumus kā būtiskus, kas kaitēja īpaši aizsargājamām sabiedrības tiesībām un interesēm, turklāt ārkārtas situācijā. Padome uzskata, ka pārkāpumi ir sistemātiski un neatbilst elektronisko plašsaziņas līdzekļu darbības mērķim – informēt, izglītot un izklaidēt auditoriju, kā arī darboties likuma ietvaros un sabiedrības interesēs. 2015. Gada februārī PBK Latvija tika piešķirta 10 gadu apraides licence. PBK tika reģistrēta 2002. Gadā, septembrī ar pamatkapitālu 49 980 eiro. Vienīgais īpašnieks ir SIA Baltijas mediju aliance, kas uz pusēm pieder Krievijas pilsonim Aleksajam Pļasunovam un Latvijas pilsonim Oļegam Solodovam. Baltijas mediju aliansai piedara vēl vairāki citi mediju uzņēmumi. Valdošā koalīcija ir panākusi konceptuālu vienošanos par finansējuma palielināšanu bezmaksas pusdienu nodrošināšanai skolēniem. Attiecīgā grupa ir 1.-4. Klašu skolēnu grupa. Pusdienas maksās nedaudz vairāk par 2 eiro, nevis 1,42 eiro. Nākamajā gadā, ņemot vērā vispārējo ekonomisko situāciju un jaunā budžeta sagatavošanu, pastāv liela varbūtība, ka šī summa tiks palielināta līdz 3 eiro un pat vairāk. Iepriekš tika ziņots, ka Izglītības un zinātnes ministrija neplāno piešķirt papildu līdzekļu, lai palielinātu skolēnu ēdināšanas izmaksas šajā mācību gadā. Taču tad tika nolemts lūgt valdībai papildu finansējumu, lai iegūtu nepieciešamos līdzekļus skolēnu ēdināšanai no septembra līdz decembrim, kas notiks pēc tam būs zināms vēlāk. Energoresursu izmaksu pieauguma kontekstā vēl vienas jaunas šķeldes katlu mājas būvniecība Daugavpils teritorijā ir vairāk nekā aktuāla. Kā zināms, darbs šajā virzienā turpinās. Tuvākajā laikā pašvaldības uzņēmums Daugavpils siltumtīkla TC2 teritorijā plāno būvēt jaunu šķeldes katlu māju. Projekta kopējās izmaksas ir 15 miljoni eiro. To plānots īstenot līdz nākamā gada beigām. Pašvaldība jau ir izsludinājusi iepirkuma procedūru daudz miljonu līgumam. Centralajai finanšu un līguma aģentūrai centralizētā
specializētās siltuma apgādes tīkls ir pieteicies arī Eiropas fondu līdzekļu saņemšanai. Ja tiks saņemta pozitīva atbilde, projekta īstenošana varēs sākties jau šogad. Jaunā katlumājaga būs gandrīz identiska koksnes šķeldu katlumājai TC3, kas tika nodota eksploatācijā šogad. Un kā stāsta speciālisti, pateicoties jaunajai šķeldas katlumājai, Daugavpils siltumtīkli šajā pēdējā pilsētas apkuras sezonai grūtajā laikā izdevies zināmā mērā samazināt straujo siltumenerģijas tarifu pieaugumu Daugavpilī. Daugavpils pašvaldība izsludinājusi jaunu trešo konkursu pēc kārtas par 12 jaunu tramvaju vagonu piegādi pilsētai. Kā jau iepriekš ziņots, otrais konkurss beidzās neveiksmīgi. Iepirkuma komisija neuzskatīja par iespējumu piešķirt daudz miljonu līgumu vienīgajam pretendentam Daugavpils lokomotīvu remontu rūpnīcai. Ņemot vērā visus šos apstākļus, rodas jautājums, vai pilsēta nezaudēs Eiropas finansējumu, jo projekts jāīsteno līdz 2023. Gada beigām. Ņemot vērā to, ka finansējums ir piešķirts vienā projekta ietvaros, kuros ir sareikināti kopā gan kilometri izbūvēti tramvaja līnijām vai rekonstruētām, gan arī pārvadāto pasažieru skaits, uz doto brīdi ir svarīga tramvaju iegādes procedūra, kura lielā mērā ir atkarīga no piegādātāju spējas šobrīd minētos tramvajus Daugavpilī piegādāt. Kā zināms, šobrīd vairāki piegādātāji visās iepriekšējās iepirkuma procedūrās ir norādījuši, ka dēļ situācijas Ukrainā laicīgi un minētajā termiņā līdz 2023. Gada beigām tramvajus piegādāt viņa nespēja, tāpēc šobrīd pašvaldība ir izsludinājusi trešo iepirkuma procedūru ar iespējamo vēl pretendentu pieteikšanos. Tā ir viena lieta. Otra lieta minētais tramvaju iegādes process arī noteiks, ja kādas pašvaldības aktivitātes tramvaju līniju rekonstrukcijas posmā, jo Eiropas finansējumu šajos projektos ir iespējams paņemt tikai vienlaicīgi gan uz rītošo sastāvu, gan arī attiecīgi uz kilometriem. Šobrīd iepirkuma procedūra pa tramvariem ir izsludināta, pašvaldība gaida rezultātus, pēc kā arī būs plašāki komentāri. Attiecībā uz jaunas tramvaja līnijas izbūvi pa stacijas ielu līdz ziemeļu dzīvojamo rajonu šis projekts joprojām ir apšaubāms. Sākotnēji bija paredzēts, ka jaunais tramvaja maršruts vedīs no stacijas ielas caur ziemeļu rajonu uz jauno Forštati. Tomēr pašvaldība atteicās no šiem plāniem būvniecības izmaksu pieauguma dēļ un nolēma izbūvēt tramvaja līniju tikai līdz ziemeļu rajonam. No jūlija beigām mājokļu un komunālo pakalpojumu uzņēmums pārtrauks daudzdzīvokļu māju iedzīvotājiem pa tālruni nolasīt ūdens skaitītāju rādījumus. Turpmāk skaitītāju rādījumu būs jāiesniedz izmantojot vienu no divām iespējām. Pirmais ir rādījumu nosūtīšana elektroniski izmantojot mans.dzxu sistēmu. Otra iespēja joprojām ir izmantot šim nolūkam paredzētas speciālas kastes iemetot kvīti, uz kuras norādīt kubikmetru ūdens. Kastītes ir uzstādītas pie katras daudzdzīvokļu mājas ieejas. Jāpiebilst, ka saulēcīga rādījuma iesniegšana ļauj samazināt nepiešķirtā ūdens daudzumu un līdz ar to samazināt komunālo pakalpojumu rēķinus. Latgales reģionālā policijas pārvalde meklē Denisu Englešu saistībā ar Krāslavas iedzīvotājas Marinas Narusevičas dzimusi 1967. Gadā pazušanu. Sieviete pēdējo reizi tika redzēta 24. Jūnijā, bet mājās nav atgriezusies. Vīrietis kopā ar savu 10-12 gadus veco meitu brauc ar Ford automašīnu ar Latvijā reģistrētu numuru MK1201. Viņš var uzturēties Vācijā, Šveicē un Austrijā. Meklētais vīrietis runā vāciski, šveiciešu un ķīniešu valodā. Visus, kam ir informācija par Denisa Englera atrašanās vietu, lūdzam sazināties ar Krāslavas novada pašvaldības policijas iecirkni pa tālruni +371 656 81 753 vai ierodoties personīgi iecirknī Rīgas ielā 26.